Re, viss ēters ir te! Un no nākamā gada nekustamā īpašuma nodokļa atlaides Rīgā piemēros tiem iedzīvotājiem, kuri noformējuši elektronisko saziņu ar pašvaldību. Domē gan mierina, tas nenozīmē, ka oficiālā e-adrese vai e-pasts jāveido jau līdz 1. janvārim. To varēs darīt visu nākamo gadu. Turklāt pensionāri, maznodrošinātie un vēl virkni rīdzinieku no jaunās prasības ir atbrīvoti. Plašāk stāsta Ģirds Svirbulis. Lēmumu no 2023. Gada pāriet uz elektronisku saziņu ar nekustamā īpašuma nodokļa atlaižu saņēmējiem Rīgas doma pieņēma jau pagājušā gada decembrī. Cerībā tādējādi atvieglot dzīvi pašvaldībai un iedzīvotājiem, kā arī saudzēt dabu. Lai palielināšu elektronisko dokumentu aprīti, kas ir ar mērķi taupīt gan pašvaldības budžeta līdzekļus, gan dabas un energoresursus. Šobrīd pašvaldības ieņēmumu pārvalde saņem daudz zvanu un jautājumu no satrauktiem rīdziniekiem, kuri līdz šim ar pašvaldību sazinājās papīra formātā. Tādēļ domē uzsver, viņiem nav jāsteidz izveidot oficiālo e-adresi vai e-pastu jau līdz 1. janvārim. 2023. Šīs gads ir uzskatāms vēl par pārējais periodu, kad nodokļu maksātāji varēs to visu nokārtot līdz nākamā gada 15. decembrim. Iedzīvotājiem, kuri jau šobrīd lieto oficiālo elektronisku adresi, nav jāveic nekas. Savukārt cilvēkiem, kuriem nav oficiāls e-adreses, bet kas ikdienā lieto kādu parasto e-pastu, līdz nākamā gada 15. decembrim jāinformē pašvaldība, uz kuru e-pastu viņi vēlas sazināties par nekustamā īpaša nodokļa jautājumiem. Sīkāka informācija, kā to izdarīt, pieejama portālā pip.riga.lv vai arī pa informatīvo tālruni 800 00 850. Prasība par e-saziņu neattieksies uz pensionāriem, pirmās un otrās grupas invalīdiem, politiski represētajiem, Černobiļas avārijas upuriem un seku likvidētājiem, kā arī maznodrošinātajiem un trūcīgajiem rīdziniekiem. Viņi atlaides saņems tāpat kā līdz šim. Vienīgi, ja attiecīgais status saņemts nesen, ieteicams par to informēt pašvaldību. Tāpat jārīkojas arī gadījumā, ja cilvēks neiekļaujas nevienā no minētajām kategorijām, bet kādu citu objektīvu iemeslu dēļ e-saziņu nelieto. Šos gadījumus pašvaldība izvērtēs individuāli un sola respektēt faktu, ka ne visi iedzīvotāji ir prasmīgi interneta lietotāji. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.